Labrīt, šobrīd atrodos Meža parka lielajā izstrādē. Tepat laban vēl valda klusums, bet šo te klusumu pilnīgi noteikti rīt pārtrauks kāds liels koncerts projektu Mesa un Gačo liels koncerts, kas gaidāms jau rīt. Labrīt, manu sarunu pievienojas Gatis Irbe un arī menedžeris Kaspars Jansons. Gati, vispirms uzrunāšu tevi. 25 gadi mūzikas. Ja es tev jautātu, vai atceries savus pirmos soļus uzsākot repera karjeru? Labrīt. Atceros, jā. Tie bija, protams, smieklīgi, bet visam ir savs sākums. Jā. Visam ir savs sākums un ritējums. Kā tu pats raksturot, kādi tev ir bijuši šie 25 gadi rep mūzikā? Bet interesanti, nu, kā radoši un, kā mēs redzam, ražīgi. Jā. Tā kā visai tiešām es teiktu, nu, laikam teiktu interesanti, jā. Viss skaisti. Projekts Gačo un Mesa. Viens cilvēks, bet divi dažādi tēli, arī dažādas noskaņas. Vai tas ļauj muzikāli vairāk izpausties vai varbūt rada kādus papildus izaicinājumus? Patiesībā tie ir laikam tikai divi no projektiem, par kuriem cilvēki zina, bet mums ir bijuši dažādi un daudz projekti, par kuriem varbūt mēs esam tā, nu, atstājuši pie sevis tur kaut kur viņus sētā. Vai tas kaut ko, nu, apgrūtina vai nē, vai, nu, nē, mūzika ir, nu, tik brīnišķīga, tu varbūt, kas tu vien vēlies, jā, un var eksperimentēt un darīties, tā kā, nē, man tas nav neko grūtāk padarījis. Nē, jā. Rīt gaidāms liels koncerts. Kādas ir sajūtas šorīt? Te Meža parka lielajā izstrādē pat laban tik tiešām valda pilnīgs klusums. Kāds ir tavs noskaņojums pirms lielā koncerta? Noskaņojums es pagaidām vēl nesatraucos. Tas noteiktais rītā atnāks, bet pagaidām esmu agri pamodies un vēl man nāk miegs. Bet noskaņojums ļoti pozitīvs un es zinu, ka varbūt tās rītā būs nedaudz tāds satraukums iekšējais, bet kas jādara, tas jādara. Viss būs labi. Vairāk vai mazāk, man vismaz tā vērojot no apmeklētāja skata punkta, šķiet, ka viss ir gatavs, bet par šo te lielu koncerta programmu, Kaspar, kāda tā ir iecerēta, varbūt nedaudz ieskicē pāris vārdos? Nu, piedalīsies abi divi projekti, protams, un pa vidu mums būs arī īpašie viesi, kas ir leģendāra hip-hop grupa STA. Nu, kaut kā tā, sešos varās vaļā, astoņos Gačo, deviņos ir STA un pusdesmitos ir provizoriski mēs. Jā, kas jāņem apmeklētājiem vērā dodoties uz lielu koncertu? Nu, pirmkārt, lietas kaut kādas, kuras nevar ienest vienmēr, un kuras vienmēr paliek karājoties ārā pie sēci, apsargi, kas tālāk nelaiž, tie ir lietasargi, saliekamie krēsli, saliekamo krēslu vietā var paņemt pledus, ja vēlās apsēsties vai kāds plējus. Ēdien, dzērien, protams, nu, kaut kā tā, nokļūšana uz Meža parku, mums būs arī papildus reise tramvai, gan turp, gan atpakaļ. Ar riteni var braukt, būs droši, kur arī atstāt riteni vai kaut kādas citas alternatīvas pārvietošanās līdzekļus, tā kā, jā, kaut kā tā. Paldies par šī rīta sarunu. Tik tiešām rīt liels koncerts. Novēlu izturību, spēku, jo, nu, cik es saprotu, būs arī tā jāpārslēdzās no viena tēla uz otru. Jā, būs jāpārslēdzās. Tas emocionāli varbūt nav viegli, bet arī fiziski nebūs viegli, jo mēs sāksim ar Gačo, un Gačo programma ir tāda, es teiktu, aktīva, ja, tā maigi sakot, un pēc tam jāpārslēdzās uz Mesu. Tā kā tas būs uzdevums, bet, kā jau es iepriekš teicu, kas jādara, tas jādara, un viss būs labi.